Velta Līne ir viena no aktrisēm, kura šajā gadā būtu atzīmējuši 100. Jubileju. Tam par godu šodien Eduarda Smiļģa teātra muzejā atklāta izstāde ar 18 lielformāta fotogrāfijām, kā atskats uz daļu no viņas lomām. Tajā skaitā lomas iestudējumos Indrāni, Kamēliju dāma, Anna Kareņina un Bezkaunīgie veči. Personība, tas, ka viņa var katru lomu, katrā arī lomā un situācijā visā pārējā būt uzreiz kontrastaini, ātri pārslēgties. Absolūta aktris, kur viņa var būt pilnīga, nevarīga sieviņa un ārkārtīgi spēcīga, ja pat enerģiski un taisnība karojoša. Tā viņas slavenāsā mēle, protams, asprātība, tās neprātīgi skaistās acis. Bet, protams, man liekas, vissvarīgākais jau ir enerģētika. Tā ļoti, ļoti tāda kūsājošā, burbuļojošā, tā kā tāds skaists šampanietis, tāda bišķi ass, bišķi salts, bišķi tāds. Jā, tā ir enerģētika, tas ir tas spēks, kas plūs no cilvēka. Līnes intereses par teātri sāk veidoties jau agrā bērnībā, kad griezusi no žurnāla Atpūta lapusēm aktrišu portretus. Tā interese pamazām augusi, līdz viņa iestājusies Rīgas Tautas teātra aktieru studijā, kur jau studiju laikā novērtēts viņas neparastais talants. Savukārt mūsdienās Latvijas Nacionālajā teātrī talantīgajām aktrisēm tiek piešķirta Veltas Līnes ceļojošā balva. To šajā gadā saņēmusi Dita Lūriņa-Eglien, kur turklāt spēlējusi Rozes lomu izrādē Man 30 gadu, ko sākotnēji atveidojusi tieši Velta Līne. Peters Petersons, tu varēji just katrā rindiņā, ir rakstījis Rozi kā Velta Līni. Viņa bija prototips arī man, un tā kā man bija tā laime viņu satikt un ar viņu runāties, lai gan man bija absolūti bail no viņas. Savukārt aktrises pēdējā loma bija izrādē Divas sirdis. Velta bija viena no labākajām studentēm, 80 gadu vecumā. Viņa bija absolūti precīza, perfekta, blēdīga, radoša. Viņa 80 gadu vecumā pilnībā nomainīja savu amploā. No skaistām mīlētājām rekurs tādu Raņevsku, ja, kura ir pat vīrišķīga kaut kādā ziņā. Un Zvejnieca un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.